izmanto otru formu saistītajai hiperbolai, mēs īstenībā abas puses varam pareizināt ar mīnus viens. Pareizinām abas puses ar mīnus viens. Kāpēc? Jo es gribu tagad dabūt viņu līdzīgā formā kā šeit. X kvadrātam ir plusiņš un Y kvadrātam ir mīnusiņš. Tagad mainās zīmes. Es rakstīšu X kvadrāts pirmo. Attiecīgi mīnus Y kvadrāts dalīts uz B kvadrāts, bet mainās mums mīnus viens. Un šitā īstenībā ir tā forma, kad mēs viņu izmantojam. Un ko tas nu īstenībā mainīs mums zīmējumā? Varbūt uztaisam atsevišķu zīmējumu, kur saliksim kopā gan sākotnējo, gan vienkārši tas zīmējums ir pārāk samuģīts jau. Es negribu viņus. Zīmējam kaut kādas asimptotes, jā. Vienalga. Kaut kādas patvaļīgas. Nu, lai neiet ikrā tieši pa diagonāli, jā, pa bisektrisi. Es viņu uztaisīju mazliet lēzenāku, mazliet tikai. Bet tas pat nav būtiski šeit. Tā, pieņemsim, ka kaut kur mums te ir tas taisnstūrīts, jā. Kaut kur šeit mums ir tas taisnstūrīts, no kura neiziet ārā. Mūsu variants, tas pirmais variants, jā, parastā hiperbola ar fokusiem uz X asi, ar fokusi būtu ārpusītē, tad viņa sanāk mums no kaut kas šāds, jā. Un attiecīgi uz otru pusi. Es tā arī pierakstīšu. Lai varbūt tā ir. Jā, šitā tad. Tad šī mums ir x kvadrāts dalīts uz a kvadrāts, mīnus y kvadrāts dalīts uz b kvadrāts ir 1. Šitās. Nu, arī attiecīgi simetriskā otrā pusē. Savukārt tā otra mums tagad sanāk kur uz augšu un uz leju. Jā, tajās virsotnītes mums sanāk šeit. Mums mainītos tas, ka šitās tagad kļūtu par imaginārijām virsotnītēm, šīs kļūtu par īstajām. Un attiecīgi šitā te aptuveni. Jā. Šādā ten veidā. Nu, un šitā attiecīgi mums ir otrādāk. X kvadrāts dalīts uz A kvadrāts. Mīnus y kvadrāts dalīts uz b kvadrāts ir mīnus viens. Ja, šī ir tā saistīta. Tad bieži, turpiesim, tad, kad mums būs uzdevumi, tad svarīgi būs vispirms noskaidrot, uz kuras asas mums ir fokusi. Ja, ja mums asas uz x asas ir fokusi, tad mēs meklējam viņu šādā formā, kad labajā pusītē ir viens. Ja savukārt fokus ir uz y asas, mēs meklējam formā šajā ten. Ja? Te varam pierakstīt. Fokus uz X. Šeit fokusi uz OY. Fokusi uz OY. Tā, labi. Šeit es lieku punktu. Ejam 10 minūšu pauzē. Vienu no ratiem reizēm, ka es eju mazliet ātrāk. Jo vienkārši pēc tam sāksies jauna nodaļa. Nevis nodaļa, bet paragrāfs. Tā, labi. Paņemam.